Kas uztur skolas un nosaka to skaitu? Un kādas versijas? Nu, es tā nevarēšu pateikt. Izglītības ministrija? Kas uztur skolas? Nu, tur ir pašvaldības, tur ir valsts budžets, tur ir tāds miksēts. Pašvaldība. Atbild, tu es vairs nemācās skolā. Izglītības ministrija. Bija kaut kas noteikts, bija viena sieviete, man šķiet. Bet es nezināšu, kur konkrēti. Es nezināšu. Un kā atbild? Tā viena sieviete, jeb izglītības un zinātnes ministre. Patiesībā tas ir diezgan sarežģīti, jo skolu dibinātājs, ja mēs runājam par vispārējo izglītību, ir pašvaldība, un arī uzturēšanas izdevumus skolām un skolu skaitu nosaka pašvaldība. Tas, ko sedz valsts vai tātad no ministrijas, iet atalgojuma dotācijas skolotājiem. Ja mēs skatāmies uz pirmsskolu, tad tas kopumā arī tātad dibinātājs ir pašvaldība, un 5-gadnieku un 6-gadnieku algu dotāciju veic tātad atkal valsts ministrija. Ja mēs raugamies uz profesionālo izglītību, tad tās nu, tātad tehnikumi ir izglītības ministrijas dibinātas, un attiecīgi tur viss finansējums nāk no izglītības zinātnes ministrijas. Tātad par tehnikumiem atbild izglītības un zinātnes ministrija jeb valdības struktūra. Bet par citām skolām pašvaldības un tās skolas var gan slēgt, gan atvērt jaunas. Tiesa, lai arī skolu uzturēšana jā ir pašvaldības ziņā, faktors, ka algas pedagogiem maksā ministrija, nav tik maz svarīgs. Proti tā arī nosaka, kam un pēc kādiem kritērijiem tiek maksāts. Un nereti tas lielā mērā arī nosaka, ir vai nav skolu vērts uzturēt. Bet par ko vēl atbild pašvaldības? Vēl par sabiedrisko kārtību, par infrastruktūru, ielām un ietvēm, arī par sociālo atbalstu, arī par, piemēram, atkritumu apsaimniekošanu. Nodokļu jomā pašvaldību pārziņā nekustamā īpašuma nodoklis.